Šoreiz 5 minūtēs par to, kā labi izskatīties arī ziemā. Jo, man liekas, ar ziemu ir tā, kā atpaliek gaiša, un pēc Ziemassvētkiem nāk klāt pāris liekie kilogrami, dažam jā, dažam nē. Un tāpēc mēs šajā video es parādīšu uz grimtas, kā uztaisīt tādu grimu, kas būs gan svaigs, gan arī katrai dienai piemēros, un pamatiņš jau ir uzlikts. Tā kā tas, kas man atliks, ir viss pārējais, un sāksim ar laiku uzņemšanu. Jā, atkal 5 minūtes, jā, kas nav mainījis. Nekas nav mainījis arī šogad. Tā, nu ko saka? Tā. Jā. Starts. Tātad, šis grims ir populārs ar to, ka viņš tagad saucās strobing make-up, par to, ka tiek izgaismotas pāris vietas, ko es tūlīt pat parādīšu. Kas ir šogad, ko ar šāgad tēst? Tas jau ir kādu laiku. Ok, es tādu gadzirdu. Jā, interesanti, bet kādā ziņā tas īsmēr nav nekas jauns, jo highlighters un gaisa masturēšos produktus izmantoja iepriekš. Bet tu man nesam teist, tas ir adults clubs. Jā, es pārdomāju. Smaini domas. Tā, vispirms izmanto tādu nūdu paleti, par cik tonālais krēms jau ir uzlikts, jā. Es tomēr gribu iekrāsot arī atskiņas un izmantosim no šīs paletes kaut kādus gaišos toņus. Vismā pat vienu varētu būt, ka šo te, kas ir tāds rozīgi, kā pelēcīgs. Tas mūķis uz acīm. To es vēl lišu degunā. Tā, aizdomu ciet. Un vienkārši ar apveļas formas otu noklājam visu kustīgo plakstiņu ar kaut kādu gaišu toņu ēnu. Obligāti ir apaļota? Ar apaļu būs ērtāk. Tāpēc, ka plakanā ota ir domāta vairāk, lai ēnas uzklātu, savukārt apaļā ota ir domāta, lai izpludinātu. Un es, tieksim, apaļā otā saskatu vairāk potenciāli tādā ziņā, ka viņu ir uzklāt, gan arī izpludināt. Tā kā divu vienā. Tāpēc mums pietiek ar vienu apaļu otu un klājam pa visu kustīgo plakstiņu. Astriņas? Tā kā līdz pat locīm līnijai, šeit, kur sākās uzacis kals, jā, tālāk nē, var līdz uzacīm, bet tad tas jau būs jau vairs ne dienas. Kāpēc man izvēlēt tik gaišu, kāpēc man vietam šāk? Tāpēc, ka tas būtu dienai, un tas strobing, un tas gaisa masturēšos ir vairāk par to, ka visi produkti ir principā perlamutra. Ka viņi ir ar mirdzumiņu, un tad viņš kaut kādā gaismā, kad iegriezīs, tad atspīdēs. Ļoti skaisti izstāsts tāds ikdienā. Un tas arī būs forši, ka tev ir tā ziemā bālā āda, ka viņš atdzīvinās. Pēc tam atlieksim skrobstiņas, ļoti svarīgs solis. Tu pat, jā? Tā es tev... cik profesionāli! Es spogulīšu! Labi. O, superīgi! Tas jūt. Šitas ir, nu jāfilmē. Tāpēc, kad meitenes parasti baidās no atliecē, jo liekas tas kaut kāds vispār moku. Nē, es iepriekš viņu nelietoju, tagad skatru dienu lietoju. Kurš man dituņas dod? Jā. Jo atliecēs viņš ir tā kā, man patīk, ka Charlotte Tilbury man ļoti mīļa gribmāks, tad viņa saka, ka atliecēs tā kā pušu krušturis skropstām. Ļoti svarīgi ir. Man ļoti patīk, kā viņš izstās uzreiz. Tas nekas jums bišķi kamēsim. Kad, ko man patīk, tā kā atver atstiņas vaļā, ļoti svarīgi, ka skropstas skatās šādi, ka viņas ir uz augšu, nevis taisnas, jo citādi nav jēgas viņas krāsot. Pasties uz leju. Es izmantoju Maybelline Great Lash tušu, jo man patīk, ka viņai ir māziņa, maziņotiņa. Tā ir Maybelline pirmā tuša no 1971. gada. Jā. Un īstenībā viņa ir, man liekas, vēl joprojām ļoti labi, jo pateicoties tieši mazajai otiņai, tāpēc ar lielajām otām. Jo man tā, ka kā es krāsu ar lielāku, tad viņš reiz nospiežās. Jā, skaties uz leju. Un ja jums arī ir tāda problēma, ka nospiežās uz plakstiem, tad vai nu izvēlaties super maziņotiņu, kā piemēram šī, Great Lash, vai nu arī tad var mēģināt ūdens noturīgo. Un ūdens noturīgā tuša nav sliktāka par parasto. Jā, bet es domāju, ka tieši viņa uzreiz uzklājot nospiežās. Nu, tur varbūt nevajag tā. Taisīt lielās acis. Nē, redz šī laika. Jā, viņa labi izskatās. Tā, nu lūk, tad nākamais tāda atskaņām, principā varētu palikt šādi. Bez laineriem, bez zīmuļiem, nekas tikai tāda vieglēna. Uzacis es jau gītā iekrāsoju, bet... Mēs izmantojām tātad jauno zīmulī, Brow Satin, kas no vienas puses ir kā zīmums, no otras puses ir šis te aplikātors.
Un tu izmantoji tikai zīmulīti, vai ne pēc tam, kad tu iekrāsoji tumšāk? Es nezinu, ka rapu kā tā, kas tā krāsu. Tad, kad es tevi iekrāsoju, tu pēc tam iekrāsoji. Jā. Ļoti labi. Jā, tadā, otrā pusē ir aplikātors. Un ar aplikātoru var viņu izpudināt, jā, lai viņš ir tāds maigākas. Viņa iespējas nav par tevi laikot šo. Jā. Top shop. Tātad šo vairs nevarēs. Tā, nākamais, tātad uzacis, acis, ček. Pēc tam mums sākās viss, kas ir ar konturēšanu saistīts. Un pirmais solis ir concealers. Es izmantošu Fit Me 20. Un concealers ir Hollywoodas divu make-up produktu numur 1. Nepsi. Laižam nākamās piecas. Un tātad koncīlēt, ko viņš dara, viņš izgaismo un nomaskai tumšos lokus. Tātad, ja nav tumšie loki, tad viņš izgaismos. Mm-hmm. Ja ir tumšie loki, tad nomaskai tumšos lokus. Katrās jā, viņš ir ļoti modrīgs. Mm-hmm. Nu, lūk šādi. un no iekšējā stūrīšu līdz ārējiem. Es lieku viņu diezgan tā brutāli. Daudz. Daudz. Jo pēc es tam... Es lieku, es viņu parasti lieku tikai tā apakšā, un tad es mēģinu izpildināt. Tu tā kā tev kļūdu make-up taisi. Ok. Nē, es skatīju. Tāpēc, ka... Skatīties tagad. Ar baldām. Ja jūs redzat pilsētā meitene ar baldām, un viņi jāizstrīpās. Tas es. Tā ir kinta. Tā arī bija maziņas tehniskas problēmas, bet tātad mēs palikām pie konsīlera. Un koncīlēju lieku ar māciņām. Jā, pareizi, viss pareizi. Tā, nākamais, kas ir jāizdara, ir jāiekonturē vaigi un sejas sānu daļa. Tāpēc izmantošu, var izmantot dažādas formas pudrotas. Un šī, teiksim, ir slīpi, jo man patīk, ka viņi ir slīpi, viņi to leņķi precīzi tā kā nomēra. Bet... Es to izmantoju kā pudri. Jā, jo izmantot arī kā pudri. Vienīgais, ja tu esi likusi bronzieru pirms tam, vai vaigus ārtumu, un pēc tam pudra var gadīties, ka uz sejas tad arī trāpās. Ir vēl šāds izmērs, šī ir nedaudz mazāka. Bet nāk tā, ka to mazo tādu pleķeju sanāk. Tieši tā, ja piemēram paņem šādu otu un taisa kontūru, tad sanāk tāda strīpiņa. Jā, jā. Ja tu gribas, ja gribas strīpiņa, tas parasti vairāk fotosies, jā. Nē. Tāpēc nē, labāk šo... Patīk. Jā, jāsa diezgan. Es domāju, ka tādu vidēju, jo ar šo lielo sanāks viņš tāds pludinās pa visu vaigu. Ar šo mazāko sanāks atstāklīgi. Mm-hmm. Tā kā, īstenībā, kā gribas, cik liela vaigi. Jo lielāka vaigi, jo lielāka otiņa. Un no priekš konturēšanas var izmantot tumšāku toņu pudri. Es izmantoju Matte Maker 50, tas ir vistumšākais. Un tātad virziens no austiņas te pa vaigu kaulu uz priekšu, atpakaļ, vai kaulu sanāk vidu. Ievelku vaigas. Kāpēc es īstenībā neiesaku ievilkt vaigus un krāsot, jo tā kā mēs ievilkam vaigus. Es ievilku vaigus. Es zinu. Es pārteicos. Tā kā mēs ievilkam vaigus, jā, tad izskatās... Tā labāk tieši redz, kāds tumšos. Ievelkam. Redziši, tas tumšais. Ja es krāsotu par to tumšo, brīvo, kā brīvo... Nē, bet es kā redzu. Tu arī redzu. Labi, tu esi īpaši redzīga. Bet ja, piemēram, neredz. Tad ievelkam vaigus un... Labi, ievelkam vaigus. Mēģinu. Un redzi tā līnija, tu visticamāk krāsotu šeit. Vai ne? Pa šeieni. Šito. Un tā, kad atbrīvo vaļā... Nu, šitās par zemu. Nu, un tas ir par zemu jau. Okei. Okay. Tāpēc es varbūt nevajag ievelkt vaigus. Drīzāk jūs satāvs, tad kur ir tas vaigals un tieši pa viņu uz priekšu un atpakaļ. Mm. Jā? Ja? Nu, parādam, kā tas notiek. Un stop. Pirmā pļūtņa. Es iesaku, lai nebūtu kaut kādi pleķi un nebūtu atstarpi starp ausu un šo te daļu, vienmēr sāk no auss un tad uz priekšu. Jo tu sāki šeit un tā. Mm. Protams, ka var arī tā, bet vienīgi šitām būs tumšākais punkts. Mm. Un tad tu izpludinās vaigu, lai tumšākais šeit un te paliek gaišāks. Lai nav tā, ka te ir vaigu un tad aiziet gaišāks. Jā, yeah. No. Tikai. Šeit un, arī, vai ne? Arī sānu pieres. Es parasti te ielieku, lai mums nebūs. Jā. Un vēl var arī zodi kaklu, šitam te kaklu arī. Nē, tu esi to nezinu, lai man nav, liekas, ka higieniski, es nezinu. Jā, tas ir uzpār ļoti nehigieniski. Nē, es arī tādos. Tas, ko mēs aizmirstām, pats pirmais solis, ziemā ļoti savus lūpas paliek. Un es iesaku izmantot baby lips lūpu balzāmus. Ir dažādu toņu garšas. Tas ir atkarīgs. Jā, tas ir mint.
Man te vēl ir proga Intense Care. Šis ir bez toņa. Es domāju, varbūt tās bez toņa? Vai tu gribēji kaut kādā? Nē. Jo man pašai patīk arī persiku. Jā, šitā ir tiešām ļoti labi. Un tas ir ļoti svarīgi iemest iekšā somiņā vai es nezinu, jāks kaut kā. Krāsu. daudz krāsu būtas. Tā. To konturēšana mums ir, kas ir super svarīgi ziemas laikā, kad āda ir gaiša. Mēs, protams, varam ar bronzieru viņu uztaisīt siltāku, bet panākt ceļai to veselīgos izskatu ar vaigu sārtumiem. Un mums tad Meglenam jaunajā Face Studio vaigu sārtumi ir četri toņi. Ir gaišāk rozā, spiltāk rozā. Tur ir. Tad ir tāds, viņi varās vaļā uz sāņu. Mēs jau vajag pagājušies. Jā, bet tas bija pie dāmiņā. Un tad ir tāds persiks. Un tad vēl ir tāds rozi, vēl arī korallīgs. Un kā izvēlēt svaigu sārdu un toni, tu zini? Bet to mēs nākamajā. Nē, es ātri pateikšu. Vaigu sārdu un toni, ja gribas svaigus, izmanto rozā, ja gribas siltāku toni, tad izmanto persiku. Super vienkārši. Kādus tu gribi? Svaigus. Jūs tiemā vajag svaigumu. Es pat domāju, ka varētu izmantot šo spilto, jo viņš uz vaigiem nebūs tik spilts. Nu, pasmaidām. Un pašai vajag galiņiem un iepludinam iekšā tajā. Šeit ir šeit. Neredz vajag vajag, jā. Jā, es atstāju lieko uz rokas. Uz pašai vajag galiņiem un... Un es uzreiz tādi... Augstum jau tāpat tās. Mīnus 20 grādos var iztikt. Jā, mīnus 5. Tā. Nākamais tātad šodienas galvenā tēma strobing. Un es izmantošu highlighteri. Tas ir gaismas maskošs produkts. Un highlighteri ir dažādi, ir gan krēmveidi, gan pudraveidi, var izvēlēties kāds patīk labāk. Krēmveidi vienmēr dabiskāk izskatās, jo viņš kā tonālais krēms pieguļās ādē. Var, piemēram, no šīs paletes to gaišo, jo viņš arī ir ar perlamutru. Tas ir, principā, perlamutrīgs gaišs pudaris. Tā. Un ar maziņu otiņu krēmveidi var likt ar rokām. Un te virzi, un tie ir tādi tie punkti, ir šeit virs vaigu kaula. Tā, nu, redzi, iespīd. Vai tā, ne, jā. Nu, izdrošam redzat. Tā, tad dezinam uzacs. Ar to redz. Jā. Tad var te virs deguna. Es man iestāzes pretēzes, tie ir speciāli lieku pūderi, lai es nespīdētu. Bet šitas nav tas spīdums. Un tad vēl te virs lūpas un tur ir vēl te pāri un tā kā uz zodiņa. Es uzliku tā, lai redz. Bet tā tas sanāk ir viens, divi, trīs, četri. Citreiz vēl liek virs uzlicis, bet mums neprasās. Jā? Tas tikai dod spīdumu. Nu viņš dod tādu glowing tādu smuku. Divi. Tur izmanto tikai dienas meikupam vai arī var vakar? Vakara dienas iznībā visiem vēl aizmirstu, vēl ir iekšējais stūrīts tāds. Šitā te. Es kādu viņš smuku to mirdu viņu. Tā. Nu pamēģini. Uzliet. Jā? Tā. Tātad šeit. Aha. Sanāk virs vaigu kaula. Te no deniņiem līdz astiņas ārējiem stūrim. Neuztaisīt visā garumā. Galvenais. Un ir kur iekšējiem stūrītiem. Es tāls pogas. Nu, jau būs kāds accidents. Jā, man nevispār man jau patīk aizskās iekšējā stūrī, bet nu te... Nē, nu labi, tev vēl tāls pogas. Bet man patīk aizskās iekšējā stūrī. Tikai iekšējā? Bet vispār ir iespējams vēl nopirkt... Nod paleti, jo stāstīja, ka nesot ar stiklu. Nē, no šīs dienas viss ir iespējams. Tā. Es pasēju pat rākos. Parādi. Nav pat rākos. Nē, ir ļoti labi. Super. Viss šodien ir garajā. Un tad pēdējais ir, principā, lūpu krāsa. Nu, var atstāt šo te lūpu balzāmu, bet ja gribas kaut kādu toni, tad man liekas, ļoti smuka ir nod lūpu krāsas. Un kas man patīk no lūpu krāsām, kad ir gaišas lūpas, nevis šādi klāt, bet tādiem tā kā pik. Bet tu uzliek to baby lips un tu virsoji? Jā, un piņems, ka baby lips jau ir iesūcies. Nu, un tā, lai šeit mazliet matēts ir. Nu, labi. Labi? Yes? Yes. Yes, like. You like?
Paldies, ka skatījāties. Nākamajā video būs kārtīgi kaut kas pamācošs un iedvesmojošs un noderīgs. Jā. Jā? Paldies, ka skatījāties. Tā!